Re! Viss ēters ir te! Aizdītā mēneša laikā ar Covid inficēto statistikā vakcinētu inficēto skaits jau vairākas reizes pārsniedzis nevakcinētu inficēto skaitu. Par to, ka palielinotos vakcinēto skaitam, tā notiks speciālisti jau brīdināja iepriekš. Taču pašlaik, kad cirkulē bīstamais vīrusa delta paveids un pasaules sāk pārņemt jauns Covid paveids, joprojām nozīmīgākais rādītājs ir saslimšanas smagums. Un šajā ziņā būtiskā atšķirīga situācija ir cilvēkiem, kas ir vakcinēti pret Covid. Ja mēs skatāmies jau tādā ilgtermiņā pa mēnešiem un analizējot datus gan saslimušie, gan stacionētie, gan mirušie, sadalījumā vakcinēts, nevakcinēts, tad te mēs redzam to proporciju, ka tomēr arī vēl joprojām arī saglabājas attiecīgi stacionētajiem, tie ir vidēji 80% ir nevakcinētie, kas nokļūst slimnīcās, un mirušajiem arī ir 87, 89, 90% ir nevakcinētie, kas ir miruši. Slimību profilakses un kontrolas centrā norāda, ka vakcinētajiem, kas sasirguši smagi, lielākoties ir bijušas arī ļoti smagas blakus slimības. Un viens no iemesliem, kāpēc vakcinētie bieži inficējas, ir plašākas iespējas pulcēties un arī apmeklēt dažādas pasākumus, kas notiek iekštelpās. Tikmēr mediķi aizvien atgādina, ka pašlaik īpaši svarīgi ir saņemt balsta vakcīnu.